Re! Viss ēters ir te! Pēdējo divu gadu laikā Latvijā dzīvojam Covid-pandēmijas apstākļos un ārkārtējās situācijas dēļ. Nenotika kultūras un izklaides pasākumi. Daudz no mums izjuta nomāktību un depresiju strādājot attālināti, bez iespējām doties ārpus mājas. Tikmēr ir milzuma daudz cilvēku, kuriem tā ir normāla situācija. Tie ir cilvēki ar kustību traucējumiem, redzes un dzirdes problēmām, kuriem izkļūšana no mājas ir apgrūtināta un bieži pat neiespējama. Vides pieejamības problemātikai cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem šogad uzmanību pievērsīs un līdzekļus vāks sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Mūžīgā mājasēde, tā sauc mūsu ziņu rubriku, kuru sākam šodien un veidojam kopā ar kolēģiem no Latvijas Radio. Lai gan kopumā Latvijā cilvēkiem ratiņkrēslā vide uzlabojas un ir vēl daudz darāmā, lai tā kļūtu arī ērta un patīkama. Par to, dodoties nelielā ekspedīcijā Rīgas ielās, pārliecinājās Zane Ārmane. Sniegs cilvēkiem ratiņkrēslā ir kā ziemas ieslodzījums. Pat ja vairums ielu tiek tīrītas ātri un rūpīgi, arī īss apsnigušas ietves posms var kļūt par nepārvaramu šķērslu. Tāpēc ziemā cilvēki ratiņkrēslos uz ielas ir pavisam reta parādība, un viņu klātbūtne kādā sabiedriskā vietā ir drīzāk pārsteigums, nevis pašsaprotama lieta. Kopumā vides pieejamība Latvijā uzlabojas, novērojas invalīdu un viņu draugu apvienības Apeirons pārstāvis. Mēs ejam, protams, uz labo pusi. Tas ir viennozīmīgi. Ja mēs salīdzinām, kādi bija 90. Gadi, un kad es piedzimu 91. Gadā, tad vispār nebija nekas tāds. Tomēr joprojām novērojams, ka risinājumi, kā nodrošināt piekļuvi, ir tik neveikli vai neērti, ka šādu pieredzi negribas atkārtot. Apsakojot 4 vietas galvaspilsētas centrā, iekļūšanu ēkā nosaukt par vienkāršu nevarēja nevienā no tām. Pieejamības jautājumos bieži kritizētajā ekonomikas ministrijā, kas atbild par būvniecības nozari, šogad beidzot uzstādīts pacēlājs. Pirms tam vienīgā iespēja iekļūt ēkā, kurā atrodas arī patērētāju tiesību aizsardzības centrs, bija lūgt, lai apsardzes darbinieki uznes pa kāpnēm. Pateicoties tam, ka valsts nekustamie īpašumi mums izremontēja fasādi, 2 gadu laikā atjaunoja arī pie viena tika nodrošināta piekļuva ar pacēlāju cilvēkiem ar kustību traucējumiem vienā no ieejām, kas mums līdz šim nebija izdevies. Patiesībā pie mums vēl līdz šim neviens nebija ieradies un nebija izmantojis šo ratiņkrēslu. Iekļūt šajā ēkā nebija vienkārši. Pie vienas ieejas novietota poga, kas nestrādā, un nav arī nekādas norādes, ka te pat ap stūri atrodas pacēlājs. Neliels apjukums radās arī Mākslas muzejā, kur kopš vasaras sezonas neviens cilvēks ratiņkrēslā neesot sastapts. Pie galvenās ieejas redzams aicinājums doties uz ieeju ēkas otrā pusē, bet no tās apsargs mudina doties atpakaļ uz parādes durvīm. Es redzu no parka puses, jūs esat vai? Jā. Klasisks neveiksmīgs piemērs ir kādas privātas poliklīnikas pacēlājs. Šaurajā priekštelpā ir grūti iekļūt, un no kakta pacēlāja pogas nevērti aizsniedzamas. Ratiņu priekšējie riteņi šaurībā iestrēkst un ir grūti atbrīvojami. Garām gājēji gaida. Poliklīnikā saka, ka ar vides pieejamību viss ir kārtībā, taču Voltemārs to par patīkamu pieredzi nenosauc. Es uzskatu, kas ir ērta tikšana, tā ir, ka tu uzreiz vari tikt. Tādējādi veidojas apburtais loks. Vides pieejamības prasības formāli ir ievērotas, bet bieži risinājums ir tik neērts, ka cilvēki to nevēlas piedzīvot atkārtot. Pacēlājs netiek lietots un rodas maldīgs priekšstats, ka vajadzība pēc tā ir pārspīlēta. Taču no vides pieejamības ieguvēji ir ne tikai cilvēki ratiņkrēslos. Kāpnes ir visbīstamākā lieta, tā statistika ņemot. Un tad, ja mēs varam izveidot risinājumus, lai cilvēki nelietotu kāpnes, to starp cilvēku bez invaliditātes, tad arī tā vide paliek drošāka visiem. Mēs redzam, ka tā vides pieejamība ir sarežģīta lietojama, un bieži vien tie risinājumi ir tādi, kurus izmantojot otrreiz negrib atgriezties. Šā gada novembrī Latvijā stājušies spēkā jauni būvnormatīvi, kas paredz stingrākas prasības vides pieejamībai. Tā skaitā jebkurai jaunbūvei vai jaunai funkcijai jābūt ar vides pieejamību vai alternatīviem risinājumiem.
Zane Ārmane, Igors Stāds, speciāli Latvijas televīzijai.